Re, viss ēters ir te! Šī diena uz Latvijas autoceļiem bijusi īpaši traģiska. Notikušas divas lielas autoavārijas ar vairākiem bojāgājušajiem un daudziem cietušajiem. Mārupes novada Babītes pagastā dzīvību zaudējuši divi cilvēki un vēl pieci cietuši. Šajā negadījumā bija iesaistīts piecas automašīnas, arī kravas auto, no kur noplūdušas 20 tonnas degvielas. Satiksme šajā posmā uz Liepājas šosejas bija bloķēta visu dienu, nesen tā daļēji atjaunot virzienā uz Rīgu. Un traģiska sadursme šodien arī Jēkabpils novadā, tur dzīvību zaudējis viens cilvēks un arī ir pieci cietušie. Turpinājumā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītājs Lienes Cipulis teiktais. 11. No rīta ap 12. Negadījumā, tātad, kur bija iesaistīts trīs vieglās automašīnas un kravas mašīna, kur bija noplūdis arī degviela, kopā bija septiņi cietušie. Divas nāves līdz neatliekamai palīdzībai un kopā strādāja pieci brigādes un ārsta speciālas brigāde. Tātad no tā negadījuma divi bērni ar poltraumām tika nogādāti bērnu klīniskās universitātes slimnīcā. Viens pacients uz Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcām ar poltraumu un viens pacients uz Jelgavas pilsētas slimnīcā ar galvas traumu un viens atteikums no hospitalizācijas. Un arī pēcpusdienā tātad šajā Jēkabpils novada avārijā arī ir pieci iesaistītie pēc satiksmes negadījumā viena nāve līdz brigādes atbraukšanai un pašlaik strādāja tur četras brigādes, ieskaitot tās speciālas brigādes, kas par cietušajiem pašlaik uzreiz tuvāku informāciju nevar vēl sniegt. Tieši šie te apdzīšanas manevri un nerēķināšanās ar uz ceļa dažādām situācijām noved pie tādiem notikumiem. Un, protams, avārijas vasaras periodā raksturojās ar tiešām nopietniem bojājumiem un nopietniem cietušo tiksim, stāvokļiem, jo ātrumi ir ļoti liela vasarā un tātad ļoti bieži šīs frontālās sadošanas kūloņa ietriekšanās kokā. Ziemā cilvēki brauc tomēr nedaudz mierīgāk, pat ja mašīna saslīd, tad tās avārijas tik traģiski tomēr neizvēršās, bet vasaras periods raksturīgs tieši ar ļoti, ļoti smagām avārijām. Tad, kad tādas avārijas ir divas vienā dienā un īstā laika periodā, tad rodas tā sajūta, ka šodien ir tā melnā diena, kad ir jānotot īpaši ziņu, lai cilvēki brauc uzmanīgāk. Tomēr jāsaka, ka mums katru dienu ir jāsaskarās ar šādiem negatījumiem un, diemžēl, ar ļoti, ļoti traģiskām sekām, tāpēc aicinājums arī vasarā, kad liekas, ka ceļi neslīd un kad viss ir pārredzams un viegli vadās auto, tomēr izvēlēties drošu braukšanas ātrumu un neveikt no kādus manevrus, kas var novest pie tādām sekām.